Šogad, 1. augustā, tiks dots starts vienai no vērienīgākajām motociklu ekspedīcijām pasaulē. Trīs latviešu motobraucēji ar enduro motocikliem veiks maršrutu no Rīgas līdz Austrālijas tālākai dienvidu pilsētai Melburnē. Nobraucot 37 000 km, ekspedīcija šķērsos trīs kontinentus un 13 valstis. Gatavošanās braucienam sākās jau pagājušā gada septembrī. Pirmais un ļoti svarīgais solis bija motociklu izvēle. Lai šķērsot tik daudz valsts ar tik dažādiem ceļu segumiem, nepieciešams bija izturīgs enduro motocikls. Enduro motocikls ir sava veida vidusceļš starp krosa un ielas motociklu, kas ir piemērots tāliem pārbraucieniem sliktos ceļa apstākļos. Pēc nopietnas izvērtēšanas mēs izvēlējāmies KTM motociklus ar 950 kubikcentimetru dzinējiem. Šie motocikli ir ļoti populāri motoceļotāju vidū, un arī Dakāras rallijā tie ir viena no labākajiem spektriem. Ekspedīcijas dalībnieki. Andis Pikāns, jau kopš čehu javiņu laikiem aizrāvies ar motoceļošanu. Šobrīd vada starptautisko transportu pārvadājumu firmu Kurbats. Artis Nille ar superbaiku apbrauc teju vai pusi Eiropas. Jānis Kļaviņš, vairākkārtējs Latvijas čempions motokrosā, PSRS junior čempions un vairāk starptautisku ekspedīciju dalībnieks. Tā... Pagaidi, pagaidi, viņi uzsūknēs. Ar ko tu viņu uzsūknēs? Nu, tad dzirdēju, viņš uzsūknējās. Ar šito, jā? Jā, čoku. Kas vēl? Ar čoku bišķiņ to. Liela daļa gatavošanās posma aizņem formalitātes, kas saistīts ar vīzu atļaujām un maršrutu izstrādi. Bet ļoti svarīgs jautājums ir ekipējums, ko ņemsim līdz 5 mēnešu garajā ceļā. Bet šitā ir tāds bedovijā. Šitā ir tīri sporta. Bet te saprotu, tas jāskatās katrai galvai, un pat ķiveri paņem citu, ir savādā. Jā, jā. Kevrīlēm palikām, jā? Es domāju, ķiveri katram jāskatās ritīgi, nu pašam. Pašam, kā ir vieglāk. Nu, svarīgi tas ir, ko es saku, kad lai viņa nav 3 kg smaga, jo pats tur gūs, vai ne? Un lai ir pašam galvai. Ja redzījums arī svarīgi ir tas, ko tu teici, teiksim, krosā tu uzlec, tev tur vaļā ciet pusstundai vienalga. Ja tev jābrauc baigie gabā un ja tev pūtīs vai spiedīs vaigus, jā, tad ir. Tāpēc, lai izmēģinātu un pārbaudītu, kas no ekipējiem ir izvēlēts pareizi, kas ir lieks, kā strādā motocikls un kādā fiziskā gatavībā esam mēs paši, devāmies pirmajā izbraucienā. Tepat pa vidzemes līkumotajiem ceļiem. Īstenībā ideja dzim 2002. Gada beigās, kad mēs ceļojām pa Indoķīnu, pa Taizemi, Birmu, Laosu, Vietnamu, Kambodžu. Un tad mēs satikām angļus vīru ar sievu, kur ar Land Rover Discovery bija devušies no Londonas ceļā tātad cauri Eiropai, Turcijai, Pakistānai,
Indijai, Birmai, un te viņi bija iebraukuši Laosā. Un galva mērķis viņiem bija Sidnei. Viņiem arī kopsumā aizgāja kaut kur kopā vairākas, kaut kur pie 46 tūkstoši kilometri. Un ceļā viņiem pagāja, man liekas, es nemaldos, kaut kādi 8 mēneši. Gatavošanās posms, man šķiet pēc manas iepriekšējās pieredzes, vispār ir viena no interesantākām ekspedīcijas sastāvdaļām, jebkuras ekspedīcijas. Jo gatavošanās posmā tu sapņo, tu dzīvo sapņos, kā būs, kas tev gaida priekšā, kādi piedzīvojumi, kādas grūtības. Tu tādā eiforijā esi katru dienu, jo tuvāki brauciens, jo lielāka tā eiforija ir. Tas ir tās izjūtas. Otra puse, protams, ir tehniskā puse. Un šī gadienā, nu, varētu teikt, ka sarežģītākā, vismaz manā pieredzē. Es vairāk šī brauciena atbildu par tehnisko daļu, tātad par ekipējumu, par to, lai moči būtu aprīkot pareizi, lai mums būtu pareizes mantas līdzi. Šis atkal ir kaut kas jauns, jo ar moci. Ar, teiksim, enduro tipu motociklu, tādu ceļoju motociklu, ja tā godīgi, tad šodien ir pirmā diena, kad tā tika pamatīgi pažmiegts pa grāntas ceļu, teiksim. Nu tā, nu, uz vakaru bija stabilāk nekā no rīta, bet nu, tā ir. Bet droši vien, kad varētu kaut kādā mirklī arī nebūt nemaz viegli. Un, teiksim, nu, no psiholoģiskā viedokļa es tā pieļauju, ka pēc 3 mēnešiem no rīta kaut kur pamostoties un iznākot ārā var uznākt doma, kad arī nemaz negribas varbūt tās kaut kādīgi kāpt uz viņu un ir jākāp. Nu? Ir Che Guevaram tāds teiciens. Labs. Esiet reālisti. Sapņojiet par neiespējamo. Diezgan metodiski jau sanāks. Tu no rīta apģērbies, vai slapjās drēbēs vai kādās, savāc telti, sakārto mantas sapako, uzkāp uz mocu un brauc. Vakarā atkal pakojies ārā, bazējies, tātad zināms ritms tam būs visam. Un, man šķiet ir jābūt kaut kādai iekšējai motivācijai vispār, kāpēc to dari. Braukt ekskursijā, es domāju, tad var salūst cilvēks. Ja tu zini, kāpēc to dari ilgtermiņā, vispār pēc kam tas tev vajadzīgs, jo tas jau nav vienkārši brauciens, nu, pabraukāt ar mocas. Es domāju, katram no mums ir kaut kādi dziļāki iemesli un mērķi, ko sasniegt vispār to braucienu. Tāpēc arī mēs izvēlēsimies arī to ceļu tādu, kur šeit maksimāli neskar daudz apdzīvotas vietas, bet tā skar lielāko daļu tuksnešus un kalnus, kur ir mazi iedzīvotāji, kur ir nomadu dzīve, kā Mongolijā un Ķīnā kalnos, Laosā, kur ir īstenībā pēdējais brīdis. Es domāju, ka mums zinot to, kā viss ir, kā civilizācija attīstās un kā tie cilvēki asimilējās, pēdējais brīdis ir savām acīm ieraudzīt, kā var dzīvot praktiski akmens laikmetā vēl. Un tas būs, ka mēs izbrauksim no viena laikmeta un iebrauksim citā laikmetā. Ne ar ko citu jau to nevar, teiksim, tā izjust. No lidmašīnu var pārlidot, bet tas jau nav tas. Var aizbraukt, atzīmēties. Tagad tas ir ļoti populāri lidot apkārt pasaulē, nolaisties Sidnejā, pēc tam nākamajā dienā atkal Ņujorkā. Un var pateikt, ka es apceļojos pasauli, bet es domāju, ka tas ir pilnīgi visam kaut kas cits. Droši vien jābūt tam kaut kādam garam piedzīvojumu. Kaut kur doties ar biļeti tikai kabatā, ar kādu bišķītu naudas un būt gatavam tam piedzīvojumam. Tad jau viss parasti notiek un parasti notiek labi īstenībā. Ceļojuma laikā tiks veidot video dienas grāmata, kurā tad tiks fiksēti paši piedzīvojumi un vērojumi par katru no valstīm, kuras šķērsosim. Mēģināsim tuvāk ielūkoties, kā dzīvo cilvēki dažādos Krievijas, Āzijas un Austrālijas reģionos. Nākamais sagatavošanās posms sāksies jau pēc nedēļas, kad ekspedīcijas dalībnieki, nu jau pilnā ekipējumā, dosies 10 dienu garā braucienā uz Kolas pussalu Krievijā.
Tā jau bija plānots. Šodien dodamies uz Kareliju. Pagaidām esam savas mantas sakrāmējis. Gaidu Andi. Kāds patīkams satraukums. Kā jau pirms došanās ceļā? Lūk arī otrais biedrs. Vīrs, klāt! Moins! Pēc jau kamerā, ne? Da. Kā jau iepriekšējā raidījumā solījām, šodien turpinām sekot līdzi, kā notiek gatavošanās ekspedīcijai On the Way of Freedom, kas jau 1. Augustā startēs 37 000 km garajā piedzīvojumā no Rīgas līdz Melburnē. Pēc vidzemes brauciena ir notikušas izmaiņas komandas sastāvā. Šajā treniņa braucienā uz Kolas pusēlu mēs dosimies tikai divatā ar Andi. Šajā treniņa braucienā mēs plānojam veikt 2000 km cauri Krievijai un Karēlijas republikai, līdz mūsu izvēlētā maršruta speciālam posmam Kolas pusēlā. Tad aptuveni 200 km pa ceļiem, kuri pēc nostāstiem ir pieveicami tikai ar Urāliem. Šoreiz mūsu ekipējums un mantu daudzums ir maksimāli pietuvināts tam, kur lietosim gaidāmajā ekspedīcijā uz Austrāliju. Šeit pa ceļam ieraudzījām viens skaisti hidroelektrostaciju uz Volhovas upes. Cirkuh. Da. Совсем маленький, по 43 на 100 можно взять. Хорошо. А что это за музыка? По 100 рублей. Это у меня телефон. А. А сиги по 100 рублей. Хорошо, по 100. По 100, да. Штука или килограмм? Штука, штука. Anči, kāds ir mūsu guvums? Tā. Mums ir divas zivis, viena zandarptam līdzīga un viena vimbai līdzīga. Svaigi kūpināts, ja? Svaigi kūpināts. Vakarā viņu sēdīsim? Nu jā. Ar aliņu? Jā. Un putriņu pievārīsim klāt, ja? Davai. Ai, tu labi. Tikko atradām visai labu risinājumu, varbūt nākotnē. Pēc pusdienām pie ezera, 20 minūtes zālītēs mūk atlaidāmies. Tagad tikai jātiek ārā no turienes. Pļavas ir diezgan pielījušas, tāpēc braukšana ir interesanta. Rīts kādā Karēlijas viesnīcā, ejot uz brokastīm, ieraudzījām vēl divus aparātus, kas izbrīnīja, ka tie bija arī Latvijas numuriem. ...1996. Gadā Petrzabodskas pilsētā, Umeo pilsēta, Zviedrijā, uzdāvināja koku, kurš Petrzabodskas iedzīvotājiem piepildīs vēlēšanās. Doma ir tāda, iečukstot šajā ausī, tātad vēlēšanās piepildīsies. Nu, un mēs iečukstēsim tā, lai jūs arī visu pārējie dzirdat. Tā vēlēšanās būs, lai mēs nonāktu līdz Bamburnai šī gada beigās. Otro dienu gāžam pa lietu. Šitā tā izskatās. Salīs motobrotēs. Labais, ne? Gar muguru tek vai netek? Es vēl nevaru saprast. Es zinu to, ka
Kājas ir slaptas, rokas ir slaptas. Klēsa, forši bija, kur krūsa bišķi pa degu un tā sita, ne? Tāda šodien bija pilns komplekts manā skatījumā. Karēlija mums ir sagaidījusi ar pārbaudījumiem. Lietus bija, vēl tagad ir. Krusa bija. Žļurks iekšā? Zābaciņi laikam, ka nebūs braukšā. Vai nu jāvāk tās zeķis, tās lietas izturīgās? Bet tā, silts žļurks. Jā. Polārais loks 1650 km. 2. jūnijs. Laipni lūgti polārā loka klubiņā. Lielākajā daļā Krievijas benzīnkampos. Jāatstāj saloksni pirms uzpildamies. Bet šī ir pirmā benzīna uzpildu stācija. Jo tālāk uz ziemeļiem, jo jautrāk, ne? А так я тебе говорю, самое нормальное, я говорю, прошли через Лохи, потом к озеру, и все, выскакивает, там и дорога лучше. Нет. Там нет. И дорога лучше, и все. Слушай, ну а лесом можно проехать? Лесом? Без поста, без поста. Никогда не проедем. Не проедем. Есть дороги, лучше не суть. Ими посуд, да? Или наши? Ты потеряешься. Ты сам потеряешься. А еще где и момента еще войны, блядь, нарвешься. Нахер. Pēc 4 dienu brauciena, šķērsojot polāro loku, esam nonākuši Kolas pussalā, lai veiktu 200 km maršrutu pa bezceļiem. Daži satiktie vietējie saka, ka var izbraukt maršrutu, daži saka, ka nevar. Mēs izlemjam tomēr braukt. Сниму. Лямукса еще есть. Лямуксу проехали. Это да. Вельмешка уже. Вот сейчас после нее Вельмешка. Вот она, наверное, идет. Нет, Вильма-Ламбина. А, Вильма-Ламбина. Это в сторону Инделя уже. Восточная Мунозера. А, это дальше туда. Дальше, пойдем. Да? А вопрос такой, мы проедем до Апатитов по этой дороге? Ой, ребята, я не знаю сейчас. Вообще там зимник раньше был там вообще. Зимой проезжали, а сейчас не знаю даже. Ищите? День добрый! Здравствуй! Ищите что-то? Да, ищем дорогу. Куда? Кировск. Кировск. А здесь две дороги. Ну? А тут, да,
там проехали, а там сворачивали. А дальше здесь вот идёт. Вы им скатитесь? Klausies, izskatās, ka esam atbraukuši ritīgi. Beidzot būs pārbaudījums. Divi varianti. Trīs varianti. Viens variants, ko brāsu, bet tur ir diezgan dziļš. Otrs variants taisīt kaut kādas laipas, bet mums nav nagls. Trešais variants vēl kā atpakaļ. Motocikla svars ir 250 kg. Nagls, lai salabotu tiltu, mums nav. Laivas nav. Plosta arī nav. Bet ir labs teiciens, ka no katras bezizejas ir vismaz divas izejas. Un vēl mums ir ticība un vēlme tikt uz priekšu. Ceļojuma laikā šādas situācijas var gadīties visai bieži. Un tad ļoti svarīgi ir saglabāt mieru un lieki neriskējot atrast visoptimālāko risinājumu. Šādos apstākļos, kad vairāk 100 km apkārtnē nav neviena cilvēka, iegūt kādu traumu vai sabojāt savu braucamo ir nepiedodami. Vēl šī situācija ļoti labi parādīja mūsu savstarpējo komunikācijas spēju. Varējām mierīgi izspriest iespējamos variantus un spējām vienoties par labāko no tiem. Tālajā braucienā uz Austrāliju, 5 mēnešu garumā, būs ļoti svarīgi, kā mēs reaģēsim šādās situācijās. Godīgi sakot, iepriekš es nevarēju iedomāties, ka pa šādiem ceļiem kur asi akmeņi regulāri mijās ar dubļiem un nezinām dziļumu peļķēm, ir iespējams pārvietoties tik smagiem močiem. Pie tam darīt to var visai veikli un ātri. Tas vēlreiz liek pārliecināties, ka motocikla izvēle ir bijusi pareiza un brauciena laikā atliek vien domāt par benzīna daudzumu bākā un ķēdes nostiepšanu. Braucot pa mežu celiņiem, kuri laiku pa laikam sadalās dažādos virzienos, skaidri saprot, ka šeit jau vairākus mēnešus nav braucis neviens transporta līdzeklis. Un brīžiem sametās tā jocīgi, jo kartē šīs takas nav iezīmētas, tāpēc orientējamies vienīgi pēc ziemeļu virziena. Nu jā, kas notikās? Nu kā ķēdi nostriekojās. Pirmā avārija. Garajā ceļā. Pavien. Interesanti, ka abiem diviem močiem vienādi ir atlūzi. Ko darīsim? Es domāju, ka viņam sevišķi funkcijas liela tāda strateģiski nav. Kā mums Anži ir? Baigi labi. Tikko nomaldījāmies, bet nu, liekas, ka tikām atpakaļ uz īstā ceļa. Tur uz priekšu redzēsim. Bet tāpat tās mašīna pēdas pēdējās ir būtu bijuši 2 gadus atpakaļ. Nekā nav, ne telefona zonas, nekā. Tikai uz saviem spēkiem jāpaļaujās. Kur sopkās sniegs augšā. Bijām nobraukuši 200 km. Benzīna lampiņu uz Anda moči jau sāka mirgot, kad pēkšņi izbraucām uz asfaltu. Šosē bija neredzēta plata, bet nekas neliecināja par nopietnu satiksmu uz šī ceļa. Taču vienalga apstājāmies, lai sarokotos, jo domājam, ka esam uz Kirauskas apatītu šosē. Uzpīpēja uzvaras cigareti un devāmies tālāk. Liels bija pārsteigums pēc 5 km, kad šosē beidzās. Apmetām riņķī un pēc 5 km atkal tas pats. Visticamāk, šis ir Krievijas armijas lidlauks, kurš kartē nav atzīmēts. Jā, kas noticies?
Nu, veicot pēc Častok, izbraucām uz mistisku lidlauku. Un pilnīgi vairāk nav skaidrs, kur tas. Kur tālāk jābrauc. Ja ir normāli pie lidlauka, parasti pievad kāds ceļš, tad šeit neviena ceļa nepievad pie viņa. Te mēs izlīdām ārā, es tagad pēc GPS mēģinu, pēc koordinātēm noteikti atrašanās vieta. Reku mūsu atrašanās vieta. 67 grādi, 21 minūte ziemeļiem, 34 grādi, 12 minūtes uz austrumiem. Tad ir 67 grādi 40 minūtes. Tātad mums ir 21 minūtes. Tas būtu šeit, vai ne? Vēlkam šitien. Un te ir 34 grādi un arī 12 minūtes. Tātad mēs esam kaut kur šitien te. Šobrīd jāsāk meklēt meža takas, kas mūs varētu izvest uz kādu no ceļiem. Un vienīgā loģiskā iespēja bija doties Hibīnu kalnu virzienā, kur jābūt pilsētē. Tiksi? Palīdzēt, Jānka? Pagaidi. Laikam nebūs nekā. Laikam man tomēr pa operātoru būs jāpaliek. Smuki, ne? Ļoti. Kas te aizķērās aiz koka? Jā? Nu jā, būs jāpacēt nost. Mēģinājums numuru 2. Tu esi viss pilnīgs labš? Ko? Tu esi viss pilnīgs labš? Nē, normāli zābaks. Ko, Anži, atļauj apsveikt tev ar pirmās pēc posma iziešanu. Mērķis sasniegts, uzdevums izpildīts. Lai dzīvo. Mājpuse. Rīga Melburna. Tieši tā. По танку вдарила болванкой. Прощай, родимый край родной, четыре трупа возле танка украсят утренний пейзаж. Я не могу перед камерой, я ее вижу, не могу. Анджин Котсак, спецучасток. Он как-то вообще загрустил. Спецучасток. Деда отгребался. Я? Криво дзесми. A kāpēc interesanti? Es jau došu vien, ka tur Krievijā esam. Atmosfēra pavēlka, ne? Plašajā. Bet tas bija labais, ka tu izjūti to karti. Un tu atradi tās koordinācijas. Es neticēju, ka vispār kaut ko tādu izdarīt. Jā. Nebija tāda redzējis, ne? Ne. Jā. Vecais triks ar GPS. Patīkam tomēr. Jo savādāk, ka pirkst braukā pa to kartu, nu, mēs esam apmēram šeit vai apmēram kur. Nebija visi skaidrības. Nu, pilnīgi nav, nu. Man tur bija likās, ka tajā kartē skatoties pilnīgi salos, tur tie tūkstots ezeri. 15 ceļi visur apkārt. Jā, pa kur tu esi atbraucis, pa kur neesi.
Un, ja saka, Krievijā lielākā daļa ir, nu, nodzērušies, jocīgi, tādi dīvaiņi. Jā, bet kurš tu to saka? Saka tie cilvēki, kur nav, nu... Kur varbūt nav spēruši soli nekur. Tieši tā. Pasaulē apstīt. Jo jebkur iedomājies tenī vietā, kur mēs bijām, nu, to veču, kar otru džeka, nu, sirsnīgi cilvēki, kas to gaida un sagaida. Gatavi jebko vispār atdot. Jā. Cik viņi neumulīgi vispār jutās, ka mēs viņiem balzām iedevām, ne? Nu jā, nē. Ka viņš teica, nu, nāc pacapē manā bedrē, paņem vismaz zivu sev līdzi. Izvēl cārā. Bet tā... viņam stāvēja aliņš, divu malki. Jā, viņš bija gatavs padalīties to aliņu. Ņem iešāvi, vismaz malu kaliņu, vēl kaut jā. Ko. Četras ūles iedēl līdzi. Četras ūles iedēl līdzi. Atpakaļ ceļā uz mājām satiekam Sirjogu, kurš mūs uzaicina uz copi Oņegas ezerā. Так ты мне готовишь мне вообще портфель, да? Нет, вот это как раз не пользовался. Так, значит, теория. На эту сторону будете? Да. Значит, сейчас я все сделаю, вы только ее распустите. Хорошо. Из-за чего скидываем, она будет распускаться сама. Да. Это я сейчас уменьшу, чтобы она не так быстро распускалась, или придерживайте рукой. Да. Ну, чтобы не так сильно. Так, и сейчас я сразу сориентируюсь по этому. Я потом скажу, метров 100 распускаем. Ну, как сойдёте? Я тут думал, как стыд, что мы с кого-то добьёмся, то стипри молодец. Педаю день перед, я? Не только. Es esmu dzirdējis, ko cilvēki saka, ne jau nu mums tagad lases pieķersies. Es jau nu gan viņu neesam nopelnījuši. Давай. Вытягивай, слабину, только слабину не давай, понимаешь, о чем я говорю? Я понял, ты чувствуешь слабину? Что-то не чувствую ее. По-моему, она уже есть. Вытягивай. Опускай. Да? Есть еще? Держи. Первая, смотри, дзиве. Он внизу сейчас увидит. Скажи, с реку злая один. Держи, дзиве, Ваня. Если не рад. Берем? Берем. Опа! Ух, Серега! Все, уезжаем! Янка, ты вообще ялый! Ну, мой, смотри! Ну, Марик, вот тейкс! Олдый, Марик, стел смотри! Ну, Карелый! Noslēdzies pēdējais sagatavošanās posms pirms augustā paredzētās 40 000 km garās ekspedīcijas no Rīgas līdz Melburnai ar motocikliem. Un par šo sagatavošanās posmu, kurš ilga pilns 9 dienas, nobrauca 4200 km no Rīgas līdz Kolas pussalē un atpakaļ. Atziņa par motociklu ir tāda, ka, nu, es domāju, ka labāka varianta šobrīd vispār nav, ar kuru varētu doties mūsu ceļojumā gaidāmajā. Ja viņš tiešām labi uzvedās gan uz ceļu, gan lietu, gan slidenos apstākļos. Dubļi mums bija peļķis pusmetrīgas, kurām regulāri nācās braukt cauri. Tāpat kalna, augšas lejas, smilts, ļoti daudz akmeņu. Nu, tikai viena lieta ķēžu ķērā es neizturēju, kas nav būtiski. Tā kā šī sakarā es domāju, ka tehnika ir pareizā. Un 1. augustā ir jāgatavojās startam Rīga Melburna.
Thank you.